Ziedojuma akcijas, kad smagi slimī cilvēki lūdz tūkstošus savai ārstēšanai ārvalstīs, liek uzdot jautājumu, kāpēc saviem cilvēkiem nepalīdz pati valsts. Likums nosaka, ja diagnoze ir iekļauta valsts apmaksāto pakalpojumu grozā, bet kādu iemeslu dēļ Latvija palīdzēt nevar, pacients var doties uz ārvalstīm un ārstēties tur. Ar ārstu koncilijas slēdzienu viņam Nacionālajā veselības dienestā izsniedz S2 veidlapu, un tā ir kā brīvbiļete uz klīniku citā Eiropas Savienības valstī. Taču organizācija Ziedot LV pieredze rāda, ka nereti pacients, kam pienākas valsts atbalsts, par S2 nav pat dzirdējis. Vai tiešām valsts un ārsti šādi sargā veselības budžetu, pētīja Aikīnca. 117 tūkstoši, kas saziedoti mūsu kolēģim, mūziķim Valteram Friedenbergam, ir viņa drošības spilvens, pošoties uz Charité slimnīcu Berlīnē. Zāles, ko iespējams ievadīt Latvijā, nespēja uzvarēt viņa vēža šūnas. To ārsti godīgi atzinuši, un tāpēc Valters atrada klīniku, kur ir tieši uz pacientu vērsta ārstēšana, mērķterapija un daudz inovatīvāki medikamenti, par ko Latvija var tikai sapņot. Vai es esmu atsevišķs gadījums, vai varbūt tā ir sistēma un schēma, ka īsti nepiedāvā alternatīvas, un es nezinu, kāpēc to nedara. Varbūt tā ir kāda ārstu, nezinu, ētikas lieta, varbūt nepiedāvā cilvēkam kaut ko, kas ir ārprātīgi dārgs un varbūt nepaceļams. Taču patiesībā, ja Latvijā Valteram palīdzēt nevar kādu finansiālu vai citu apsvērumu dēļ, viņa ārstiem bija jāsasauc koncīlijas un ar tās slēdzienu jādod uz Nacionālo veselības dienestu. Tieši tur, izskatot dokumentus, izsniedz S2 veidlapu. Tā ir valsts garantija rēķina apmaksai kādā citā Eiropas Savienības klīnikā. Tad tiek kontaktēts arī ar šo klīniku un apmaksāts kaut kāds konkrēts rēķins jau par šo diagnozi, kas Latvijā tiek maksāta, bet teiksim, mēs nespējam izdarīt. Arī par onkoloģijas centru atbildīgās Rīgas Austrums slimnīcas valdes priekšsēdētāja apliecina, ka tieši ārstējošam ārstam ir jāpalīdz pacientam atrast citas iespējas. Tas ir ārstiešais ārsts, kuram jāpasaka, ka šī S2 veidlapa viņam pienākās un ka mēs varam, bet tam ir nepieciešams koncīlijas slēdziens, tātad ārsti tiek sasaukt kopā vairāk specialitāšu ārstu un ar koncīlijas slēdzienu tātad izklāsta Nacionālajam veselības dienestam, kāpēc pacientam konkrētās ārstēšanas iespējas mūsu valstī ir izsmeltas un kas nepieciešams tālāk, lai viņam šo ārstēšanu varētu turpināt. Organizācijās, kurās vēršas valsts atraidītie pacienti, redz citu ainu. Pirmais, ko mēs sakam, lūdzu dodoties uz Nacionālā veselības dienas un jautājumu S2 formu, tad lielākai daļai pacientu acis ir liels, viņi prasa, kas tas ir. Tas tikai nozīmē, ka ārstniecības procesā neviens nav pateicis, ka ir šāda iespēja. Nu un tad kā, lai pacients uzzina šo te veselības ministrs teikt to, ka viņam ir iespēja? Dimanta uzskata, ka valda milzīga informācijas asimetrija starp to, ko zina pacients un ko par viņa tiesībām zina ierēģi. Tā ir tā mūsu Eiropas Savienības dalībvalsts priekšrocība, bet valstī par to ir jāmaksā, un tas ir dārgi. Es domāju, ka te arī tā ierobežotā budžeta apstākļos tiek sargāts valsts budžeta vārti, un tā man tā liekas tāda netaisnības sajūta. Tas, ka mūsu pacienti rautos uz ārzemēm, ir mīts. Dimanta ir pārliecināta, ka cilvēks grib ārstēties savā vidē. Taču jautājums ir arī par piedāvātajām iespējām. Latvija dažu onkoloģisko slimību ārstēšanai izmanto novecojušus medikamentus un metodes. Austrums slimnīcā sola vēlreiz atgādināt mediķiem, kādas ir pacienta tiesības. Tas, protams, ir ārsti jautājums, neviens cits to labāk nezinās. Kāpēc ārsti vienmēr to neizstāsta? Nu, tas ir sarežģīti, bet tam nav īsti tāda pamatojuma, kāpēc viņi to nedara. Viņiem to vajadzētu darīt, un varbūt lieku reizi šis ir tas brīdis, kad mēs varam vēlreiz atgādināt ārstiem tās iespējas, uz kādām pienākās S2 veidlapa. Pagājušajā gadā Nacionālais veselības dienests ir izsniedzis 202 šādas veidlapas, 2015. Gadā 196, 2014. Gadā 237. Pamatojoties uz šo veidlapu, citu Eiropas Savienības valstu slimnīcas iesniegušas Latvijai rēķinus par gandrīz 3 miljoniem eiro. Visbiežāk apmaksātas ģenētikas analīzes bērniem, cilmes šūnu donoru meklēšana un transplantēšana, acu operācijas un ārstu konsultācijas un nepieciešamie izmeklējumi. Aikīns Ivoržbickis, Krišāns Leits, Latvijas televīzija.